Ak, super, Lārī, mums tu tagad esi vajadzīgs, lai parādītu veidu, kā ietaupīt dienu, lai glābtu pilsētu un no alas riepas cīkst un palīgā nāk tērauda burķis. Ak, super, Lārī, mums tu esi vajadzīgs šeit, vai tu nenāksi un neaizdosi savu super sūkšanas ausu. Super, Lārī, tu esi dinamīts cīnīties ar to, kas ir nepareizi, iestāties par to, kas ir pareizi, jo tas, kas pasaulē tagad vajadzīgs, ir varonis kāds laipnos un patiess un drosmīgs, ja vēl neesat uzminējis, ir laiks zināt, ka tas, kas pasaulē tagad vajadzīgs, ir varonis kāds laipnos un patiess un drosmīgs, ja vēl neesat uzminējis, ir laiks zināt, kad jūs zināt, jā, viņš ir tas varonis. Es esmu tās VRONIes. Labais, sliktais un olu. Ir vētraina nakts Pēcpilsburgā. Man šķiet, ka tā ir mierīga nakts Badipulsē. Pilsētas iedzīvotāji varonis patrulē. Vienmēr mods, vienmēr super Lērijs. Sveiki, acīs. Dienas bumbla joprojām ir iedegtā. Ak, Bobs vienkārši ieliek papīru gultā. Un tur ir Viki. Tikai skaistākais čukurs pilsētā. Zini, es domāju, ka Vikija šogad varētu kopā ar tevi doties uz dibinātāja dienas dejām. Ja jūs nogrimstat, pajautājiet viņai. Ak jā, tā tas būs, Arts, kad cūkas lido. Ak nē, kāds speķis ir pievienots. Pagaidi. Super Lērijs, pagaidi. Cūkas uz spārna. Kas šeit notiek? Vai tas varētu būt piedzīvojumiem bagāts sižets, ko radījusi Super Lērija vēlnišķīgo ienaidnieku komanda? Grēta von Brosone, briesmīgais Brencis un Lampie. Mans briesmīgais jaunuma plāns darbojas līdz pilnībai. Šaus plāns, jūs domājat par manu plānu novērst Super Lērija uzmanību, kad mēs ielauzīsimies Badipuls ciems labā? Es uzskatu, ka tagad ir pienācis laiks izpildīt rogu deju. Deju ar mani, Lampi. Es atteicos no telemārketinga par to. Acīs. Bekona smērviela aizsprosto dzinēju. Izmetiet to, Super Lērijs. Tev tas ir jāizmet. Izstumšanas pova ir iestrēgusi. Super Lērijam lietas noteikti izskatās slikti, bet pagaidiet. Kas ir šis jauks posis? Ak, es domāju, kas ir šis skaistais, tik drosmīgais supervaronis. Es esmu tumšā vārna. Pat nedomā par to, Super Lērijs. Atcerieties, ka jums viegli rodas zilumi. Es esmu tas varonis. Oho. Super Lērijs, uzmanies. Cūkas nāk uz kārtējo uzbrukumu. Kāda apbrīnojama tumšās vārnas uzdrīkstēšanās, skaistas supervaroņa vīnogas no kaimiņpilsētas Lollyhaven, bet Holivudā. Ak, Super Lērijs, ej mājās, atpūties, jo šī lieta man tev kaut kas jāsaka, mums abiem nav pietiekami liela. Nedaudz rapšu eļļas un... Jā, labs kā jauns.
Nu iemet tos tajās cūkās. Citādi tev varētu būt bijusi pilna ar bekonu govs vai tumšā vārna. Vai arī tu esies? Viņiem nekad nebūtu bijusi iespēja pret tumšo vārnu. Oho, viņa paša tēma ir mūzika. Super Lerijs. Bodypulse zinātnes laboratorija ir iebrukusi. Labāk pārbaudiet to. Datorurķēšana Bodypulse zinātnes galvenajā mītnē. Tas noteikti ir baigais Brencis un viņa blēžu komanda. Šīs lidojošās cūkas bija tikai liels šķērslis, lai mūs izglābtu no okupādo. Labi, ejam pēc viņiem. Vai mēs tos paņemsim? Un šai vārnai nekādu dārzeņu palīdzība nav vajadzīga. Ak, DC, vai es varu saņemt Milari Plane kādu laiku veikalā? Bodypulse zinātnes laboratorija. Kā šis teleskops palīdzēs mums uzlaust milzīgo velvi? Lampa šeit ir ne tikai skaistās sejas un gludo deju soļu dēļ, viņam arī ir savas superspējas. Es to saucu par lampi laseru. Ej pa lampi, ej pa lampi. Tumšā vārna. Es taču nevaru tevi apmānīt, vai ne? Super Lerijs, palieciet tālāk no šī, man šeit ir visas lietas. Nepilnībā, šis vaļīgais vads apdraud drošību. Labam supervaronim vienmēr ir vajadzīgs laiks, lai novērstu negadījumu. Ne. Paldies, Super Larry. Mēs nebūtu varējuši izbēgt bez jums. Nav par ko. Ak, pagaidiet, jūs neesat laipni gaidīts. Tagad, kad mēs kontrolējam, mēs būsim neapturami. Jūtu, ka sākas kārtējā villaina dance. Atpūties. Zinātnieki vēlāk atbrīvoja Super Larry un Dark Crow. Man uz biksēm ir lipīts zinātnisks straips. Profesor, kāda ir ierīce, ko viņi nozagā? Ak jā, tas ir pārāk spilgtolu stāsts. Tas jebkuru nedzīvu priekšmetu pārvērst pārāk gaišās olās. Viņi nevarēja pārvērst govi pārāk gaišās olās, vai ne? Jo govis ir dzīvas. Kā ar koka govi. Labi, sija varētu skriet pa koka govi. Ak, jo koka govis nav dzīvas, vai ne? Ko tad jūs sakāt, profesor? Vai viņi gandrīz jebko spēs pārvērst lielās, pārāk gaišās olās? Bet ne govis. Ne, nav galvei. Nākamajā vakarā supervaroņu klasē Super Lerijs un Dark Crow mēģināja sēdēt pēc iespējas tālāk viens no otrā. Supervaroņi, ir reizes, kad jāstrādā kā komandai. Kopā jūs varat paveikt daudzas lietas, ko nevarat paveikt vienatnē. Super Lerijs ir vienāds ar smirdēt. Ņemiet, piemēram, vienu no ķirbju vīnogulājiem. Piemērots jaundara slazdīšanai vai jaundara paklupšanai. Bet, ja es uzlikšu šīs smagās grāmatas uz viena vīteņa, tas nespēs tās noturēt. Bet kopā šie vīnogulāji ir pietiekami spēcīgi, lai turētu grāmatas.
Meistar, ja izaugusi vīnoga bez sēklām iebrūk tavā žūrijas pakļautībā esošajā pilsētā, ko jūs saucat par bezsēklām. Jums abiem jādzird manas nodarbības vārdi, varoņi. Pārgrieziet savu supervaroņu rokas grāmatu uz 21. nodaļas 4. sadaļas 9. un 10. apakšsadaļa. Divi ir labāki par vienu, jo viņiem ir labā atdeve no darba, ja viens no viņiem nokrīt. Viens paņem savu pavadoni. Kad divi strādā kopā, viņi ir stiprāki par vienu. Nākamajā dienā Kameņu laikraksta darbinieki apmeklē jaunu eksponātu Badipuls vēstures un patiesi seno lietu muzejā. Oho, šī jaunā seno faraonu izstāde ir lieliskā. Man ir tik daudz labu fotogrāfiju. Vai jums patīk faraons? Ir vairāk? Ēģiptes rotas lietas lūk kadros. Mans nosaukums varētu būt Es un mana mamma. Tas ir labi skolas avīzē Junior, bet tas nav stāsts, ko pārdod Badipulsā. Es gribu, lai šeit notiktu kaut kas aizraujošs. Betona sienas nevar mūs apturēt tagad, kad mums ir overējais iegērējs spēks. Gatavojieties ugunsgrēkiem. Sienas, tas pārvēršas par pārāk gaišām olām. Bombliburgas vēstures muzeja aizliegtie dārgumi un patiesi senas lietas tagad ir nobriedušas līdzņemšanai. Jūs nekad no tā netiksiet vaļā. Super Lerijs tevi apturēs. Ak, Lampī, vai tas nelietība neliek tev justies dejošanai? Vēl viens dejas solis, un es tev pasniegšu tos ar betona maliņu. Tagad es to saucu par jaunumiem. Ja mani varētu atbrīvot, es varētu nofotografēt ļaundarus pirmajā lapā. Interesanti, kas te ir. Es ceru, ka tas ir piepildīts ar dimantu, rubīnu vai fondiju komplektu. Es mīlu fondiju. Gatavojieties ēst lauzni. Dārzā. Kuries prom no manis, Super Lerijs. Es tev teicu, šis ir mans gadījums. Man nav jābūt uzmanīgam. Super Lerijs. Palīdzība. Ejam prom no šejienes. Ak, mēs esam prom. Viki, es vēlos jums jautāt par dibinātāja dienas deju. Jā, Super Lerijs. Kas tas ir? Šogad. Vai viņiem būs apspirdzinājumi? Vai zinājāt, ka dejo kā karsti purgi sundais? Vai jūs teicāt, dejot? Esmu dzimis dejot. Sveiki, vai jūs iebilstat? Es domāju, ka jūs varētu zināt, ka drīz jūs kļūsit par upuri koncentrētai tīras ļaundarības sprādzienam. Jūsu pārāk gaišais olu stars mums nevar kaitēt. Mēs neesam koka govis. Es zinu, bet tas lieliski iederēsies jūsu supertērpos. Labāk nospūstiet savus superkostīmus uz redzēšanos. Ha, šeit, tas ir labs. Tumšā vārna, tu apstāsies, kostīms vai ne? Jūs abi superlūzeri, piedodiet mums mūsu ļauno nelietību, citādi avīžu meitene dabū olas. Super Lerijs. Palīdzība. Kad rituāla taimera derīguma termiņš beidzas un gandrīz visi badipuli ir drošībā, Super Lerijs un tumšais kroks noslauka olu no viņu sejas un atgriežas darbā. Šie tērpi ļaundaru sirdīs neieviesīs bailes.
Grētai un Frik Brents ir Viki. Mums nav laika uztraukties par modi. Mūsu varoņi atgriežas laboratorijā, lai meklētu palīdzību pie profesora Flurbelplumas. Pēc tam, kad viņi pārstāj smieties par saviem jaunajiem tērpiem. Vēl mums var būt veids, kā palīdzēt. Overijas ieģērēgun ir izgatavots no vienas vielas, kas ir pietiekami spēcīga, lai izturētu staru spēku. Tāpēc staru lielgabals nepārvēršas pārāk gaišās olās, vai ne? Jā, tas ir izgatavots no agaņama. Un mēs esam izmantojuši to pašu metālu, lai izveidotu dziesmu. Zaķa robots 3000 labākā pārāk vienkārša olu kaušanas tehnoloģija. Bet kāpēc tas ir veidots kā zaķis? Mūsuprāt, zaķi ir ļoti jauki. Ir tikai viena problēma. Mums bija pietiekami daudz akani. Lai izveidotu vienu bunnību, jums ir jādalās. Dalīties. Nav hip-hopiņa zaķa pēdas tipā. Šis ir mans gadījums. Un šī ir mana pilsētā. Tu zini, ka tev ir taisnība. Jūsu apavi ir vaļīgi. Hei, man nav apavu. Man pat kāju nav. Tā ir mīkla, vai ne? Viki, nebaidies. Tumšā vārna nāk, lai jūs glābtu. Tikmēr nelieši peldēja pa pilsētu, pārvēršot lietas olās tikai tāpēc, ka varēja, un tikai tāpēc, ka tās bija slikti. Man vienkārši patīk būt sliktam. Tas liek man spīdēt visā. Es spīdu no ļauna. Skaties, augšu debesīs. Šis ir laikapstākļu balons. Tā ir metāliska lidojoša zivs. Vai tas ir žurķis, kas valkā pidžamu, kas piestiprināts zaķa formas robotam? Šis ir Super Lerijs. Beidziet, puiši! Jūsu negodīgā darba dienas būtībā ir beigušās. Vai jūs nedomājat pārāk viegli? Kas, kā tas varētu būt? Šķiet, ka jūs dodaties uz cietumu uz taimautu, draugi. Ir mana kārta izmantot zaķi botu. Jūs to jau lidojāt šeit. Ak, lūdzu, jūs jau lidojāt ar to šeit. Tas neskaitās. Man ir šausmīga ideja. Bet vajadzētu būt manai kārtai, jo es esmu labrīt polu galvas. Laipni lūgti manā slepenajā patversmē. Neuztraucies, Viki, es mūs izvedīšu no tā. Es atkal smejos par tavu augu seju. Tikai tāds auglis, kā es mūs var glābt tagad. Baidos, ka tevi neviens nespēs izglābt. Redziet, vienkārši nospiežot slēdzi, pārlieku vieglais olas, tas pārvērš īstās lietas lielā olu lapsiņā, kas uzkrāj spannā. Jūs gatavojaties kļūt par pasaulē lielāko supervaroni un Vikijas omleti. Labi, redzi, kā tu sajauci manus plānus. Likt man nēsāt papīra maisiņus virs galvas. Manas dusmas ir pār tevi. Kad mēs runājam, mana mīlestība. Kā būtu, ja jūs mēģinātu pārņemt mana supervaroņa un meitenes, kuru es aicinu uz dibinātāju dienas deju teritoriju. Viki, pasaki viņam, ka tumšā vārna ir tava mīļākā. Jūs abi pārtrauciet to. Skaties, atvadies uz visiem laikiem. Ne, manam šausmīgajam Brencim, mūsu laika ierobežotajam prātam, jāļauj tām beigties.
Es pārāk ilgi gaidīju šo brīdi, lai ļautu jaukam mazam sīkolam pārslēgt slēdzi. Šāds šausmīgs darbs būtu jādara tikai visbriesmīgākajam nelietim. Un es varētu tevi izvest šausmīgi ar vienu sakni aiz muguras. Ziniet, ja viņi vienkārši beigtu strīdēties, viņi to būtu varējuši izdarīt. Ja viņi abi iegūtu to, ko vēlas. Ja viņi vienkārši strādātu kopā. Kad divi strādā kopā, viņi ir stiprāki par vienu. Ko mēs darām? Mums vajadzēja strādāt kopā. Es dzirdu, es draugs. Labi, kāpēc gan nebalsot par to, kurš var pārslēgties? Labi, bet Lampijas balss neskaitās. Protams, tas skaitās. Viņš uzkasē pannu. Es domāju, ka, ja mēs spēsim pareizi trāpīt pa teleskopu, mums varētu būt iespēja. Zini, tu esi diezgan gudros pret kādu, kurš nekad nav mācījies supervaroņu klasē. Viņi bēg. Pienākusi tava kārta, superlērijas. Es to lidoju šeit. Padodieties, neliec. Gatavojieties tik piekautam. Jā, superlērijas. That's my hombre verde. Tumšā vārna, ņem viņu, Lampi. Vai nevajadzētu būt iztumšanas pogai? Pagaidi, superlērijas. Lampi, ko tu dari? Ļauj man iet. Es tikai strādāju ar tevi, partneri. Apturēsim grētu kopā. Slepenā izeja Atvainojiet, puiši. Nepietrūk. Atvainojiet, ļaundari. Šoreiz tev viss gāja greizi. Un tā, kad negodīgo trijotne tika droši ieslodzīta. Superlērijas un Dark Pro atdeva pārāk gaišu olu staru Bodypuls cienas laboratoriju. Mēs vēlamies, lai jūs visi zinātu, ka mēs to paveicām kopā kā komanda. Jo, kad divi cilvēki strādā kopā, viņi ir stiprāki par vienu no viņiem. Ak, tagad es redzu virsrakstu. Komandas darbs nelabajiem izmet salā. Vai stāvot kopā. Salauzti, mēs dabūjam olu sejā. Vai bija kaut kas, ko gribējāt man jautāt par dibinātāju dienu, superlērijas? Nu šeit mēs zīmējam sagatavēt. Vai nevēlējies mani uzaicināt uz dibinātāju dienas deju, superlērijas? Ak, pareizi. Man patīk iet ar tevi. Oho. Varbūt mēs varētu vispirms iziet kopā uz jaukām vakariņām. Pagaidi mani, superlērijas. Mēs esam sava veida komandā, vai ne? Tagad mums viss jādara kopā. Es jums parādīšu, kā dejot, jo es esmu tumšā vārna. Man ir ļoti talantīgs horeogrāfs, ar kuru jums vajadzētu iepazīties. Viņa dara visu manu mūziku. Varu celies un... Šovakar supervaronis Superviljans ķeršanas lasdā. Tā, supervaroņi, mēs vienā piegājienā notveram 3 nelietas. Tagad, pirms dodamies ceļā, man ir vajadzīgs viens supervaronis uzdevumam. Vai man ir brīvprātīgais? Ak, izvēlies mani, superlērijas. Jā. Gatavs un spējīgs manam uzdevumam, Meister Koi. Superlērijas. Jūsu dedzība palīdzēs jums paveikt uzdevumu. Es vēlos, lai jūs notīriet šīs dzēšgumijas. Klase var aiziet.
Super Lerijs vēlas doties uz atrakciju parku. O jā, kāpēc gan nepievienoties mums, kad esat pabeidzis? Protams, kad esmu pabeidzis. Atrakciju parks Bodyfalls. Tātad, ko jūs vēlētos izdarīt vispirms, elektromelonu? Vilka ir automašīna. Tisk, tisk! Es to salabošu. Oops! Tisk, tisk. Oops. Uzspridziniet savu laivu. Balvu stends. Kāpēc tu nepaskaties, kur tu esi, elektromelonu head? Varbūt Lemontvist nosaukumam vajadzētu būt surgrāfē. Sour grape. Tu veidzirnavas, es izlabošu tavu putu. Mans bardaks, es vienā mirklī izdzēsīšu tavu nekārtību. Biļetes. No. Nē, es salaboju Fix putu. mess. Jūs nevarat salabot cauru riepu. Paskaties, ko tu dari. Jums abiem ir jāstrādā kopā, lai to labotu. Super Lerijam taisnība. Me Man žēl. sorry.
cukura vati. Paldies, puiši! Labs popkorns! Milzīgs! Kā tev iet ar cukura vati? Beigā! Yes! Wow.